Reiz aplaus Tatinai. Jā. Super. Nu, redz, kā ir pirmās pieredzes notiek, un viņām mums jātiek cauri, un tas ir pats labākais. Respektīvi, tu pagājušais nebija, kad mēs jau šito mēģinājām, līdz ar to uz Taķinu varēja brīnišķīgi redzēt, kad mikrofons šitā te, es pagājušais stāstīju, mums jāmēģina ir turēt viņu šādi vairāk, un tad mēs pēc tam varam regulēt, kā, kur mums vajag tuvāk, tālāk, lai mums attiecīgi cik skaļi mēs dziedam. Un tad, ja šitādi, tad dziesma bija diezgan klusa, tāpēc es nebija tik traki, tevi tāpatās dzirdēju, bet tad bija kaut kāda vietas, kur tā kā gribējās tev vairāk dzirdēt, jo vienkārši mikrofons viņš te neķer šitik labi. Ja? Tā ir vienkārši tāda lieta, kas visiem... Tas sākumā var pilnīgi normāli būt, kad vispār aizmirstās, jo ir tik daudz lietas vienlaicīgi, par ko jādomā. Dziesmas vārdi, tā, kas notiek, kuras esmu melns gracīja vispārējais, ja? Un līdz ar to tur ir, tas ir tāpēc tās daudzās reizes vajag skatos, jo katru reizi tu atcerēsies kaut kādu vēl vienu lietiņu, ko pagājušais neatcerējies, un tad sanāks normāli. Un, ko es vēl gribēju teikt? Pirmkārt, kompliments tev par to, kad dziesmas izvēle atbilstoši tavām šī brīža, gan arī nervu līmenim un spējām vispārējais, un līdz ar to tu varēji pietiekami kvalitatīvi viņu nodziedāt bez nekādām liekām tur grūtībām un vispārējais. Tā, ka tas, kad būtu nākošais solis tagad, ir, protams, ka mēģināt atbrīvoties vairāk un sākt stāstīt stāstu, respektīvi, jo tur ir ļoti forši vārdi tajā dziesmā, un tad, ja tu viņus tā kā kaut kādā veidā arī mums komunicētu ar savu seju un stāstu, mums pārējiem tas, kas tur ir tajā dziesmā. Es redzēju, ka bija kaut viens brīdis, ka tā kā sāka mūzika iet, tā kā parādījās tāds beats, tā kā nākošais līmenis dziesmā, un ka gribēja sākt kaut kur iet vai kaut ko darīt, bet tu nobijies un tā kā apturēji sevi, jā. Nevajag. Šitas viss ir, ko mēs te daram arī, tas viss ir mēģinājums, mēs esam workshopā, līdz ar to mācamies nebloķēt impulsus, jo mēs nekad nezinām, kur viņi mūs aizvedīs. Var gadīties tā, ka jā, varbūt sanāk kaut kā tīzli, bet arī no tā mēs mācīsimies. Bet varbūt mums sanāk kaut kas nenormāli stilīgs, tā kā, jo labākās lietas uz skatuves nevar izplānot. Tās ir tās neplānotās, un tas ir tas, kur mums jātiek uz līmeni, kur mēs tik ļoti uzticamies, ka viss būs labi, vienalga, lai kā būtu, viss būs labi, ka mēs ļaujamies un pilnīgā, ļaujamies plūsmā un improvizācijā, un īstajā brīdī mums ienāks kluss austī tāds impulsiņš, kurš pateiks, vai aiziet tagad tur, vai pasties to cilvēku, vai izdari tagad šitā, pagriezies tur. Un tas būs, tu pat nezini, kāpēc, bet ja tu viņam paklausi, tu uzzināsi tajā brīdī, kad vienkārši jo, ir kopējā laukā ir kaut kāds, es pat pieredzējis 1000 reizes tāds lietas, es pieredzējis 1000 reizes, kad es nobloķēju šo impulsu, un pēc tam saprotu, ja es būtu paklausījis, būtu sanācis vajag forši, un es pieredzējis ļoti daudz reizes, kad es klausu impulsam un aiziet galīgi garām. Un es esmu pieredzējis reizes, kad es klausu impulsam un ir rītīgi forši, un tas ir tas, ka tā odziņa, ko vajadzēja performancēt. Tā, kad šeit workshopā vispār uz īstās skatuves ir tā kā lielāks tās likmes augstāks, tad likties kaut ko riskēt, tā kā ir bail. Šeit riskējam, ļaujam sev vienkārši nebloķējam impulsus un vienkārši mēģinam visu pēc kārtas, kas nāk prātā, un tad mēs visi kopā arī redzēsim un izanalizēsim, kā mums tas viss sanāk. Super! Vēlreiz!